Re, viss ēters ir te! 4. Marta pēdējās dienas seši daktari klauni no Latvijas brīvprātīgi pavadīja Polijas Ukrainas pierobežā, lai sniegtu psihoemocionālu atbalstu bēgļiem no Ukrainas. Tikšanās un rotaļas ar daktariem klauniem bija labs uzmundrinājums gan bēgļu centros nonākušajiem bērniem, gan arī pieaugušajiem. Jau kopš Marta vidus daktari klauni sniedz kaut nedaudz prieka atbraukušajiem Ukrainas bēgļu atbalsta centrā Rīgā. Lai gan ikdienā viņa darba vietas ir kādā no Latvijas slimnīcām, krīzes situācijā daktari klauni visā pasaulē atbalstu sniedz arī bēgļiem. Tāpēc arī šoreiz klaunu kustība Latvijā spēja pārgrupēt spēkus, lai sniegtu atbalstu gan bērniem šajienas slimnīcās, gan arī dotos uz Polijas-Ukrainas robežu atbalstīt no kara bēgošos. Mēs sapratām, ka mēs varam dot vairāk un vairāk tiem, kas šobrīd ir ļoti smagā krīzes situācijā. Un līdz ar to radās arī ideja iet ārpus robežām. Īvita un Aleksandrs RTV stāsta, viņiem pieņemt lēmumu doties uz Polijas pilsētiņu Helmu, kas atrodas 20 km no Ukrainas robežas, nebija grūti. Svarīgākais esot bijis ģimenes atbalsts, bet ierodoties tur, kur bēgļu plūsma no Ukrainas ir vairāki tūkstoši cilvēku dienā, sākums nav bijis viegls. Man radīja šaubas sirdī, jo viss izskatās ļoti, ļoti, ļoti formāli. Tur ir policija apkārt, tur ir aerminieki, tur ir volontieri, kuri braukā un vadā tos bēgļus turp, šurpu. Tur visi ar dokumentiem staigā, visi tik ļoti ir iekšā procesā, un kā likās, ka ko mēs tur kā klauni varam vispār darīt. Bet tad, iejūtoties klaunu tēlos, apkārtējie kļuvuši atvērtāki un ar prieku sagaidījuši dakterus klaunus. Armīnieki saka smaidīt, un policisti saka smaidīt, un visi ļoti bija atvērti. Viņi deva mums ceļu visur, bērni atnāca pie mums jau pēc sekundes, vecāki arī bija ļoti, ļoti, tik ļoti viņam to vajadzēja, tik ļoti viņi bija gandarīti, un visi mums rādīja, ka viss ir labi, un paldies, un teica mums visās valodās paldies. Īvita, jeb daktere Tūta, RTV stāsta, esot tur jūtams, cik ļoti pierobežā nonākušie bēgļu bērni ir izslāpuši pēc bērnības aktivitātēm. Tāpat ļoti emocionāls atbalsts nepieciešams arī robežu šķērsojošiem pieaugušajiem. Klauni, daktari klauni, un tas bija tāds vilnis, kas ap tevi vienkārši bērnu veidolā ap tevi vijās, un savukārt, un tas otrs, tā otrā paralēla bija pieaugušie, kuru acīs tu redzēji šīs bažas, nedrošību, sāpes. Abi daktari klauni RTV atzīst, ja viņu saicinātu vēlreiz doties sniegt atbalstu bēgļiem pierobežā, viņi viennozīmīgi piekristu. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.